Pēc dažām minūtēm jūsu uzmanībai tiks translēta Elvi Floorball līgas spēle starp Mainiekiem, kurš Ekovalis un Ogres Vilkiem. Ogres sastāvu, jā, nu tur šis svītroto spēlētājs saraksts no komandas protokola ir lielāks, bet kamēr es jums to stāstu, viesi izvirzās vadībā mača trešajā minūtē. Nu, lūk, Liepājniekiem divas smagas cīņas decembrī. Un šeit Vaksargs nospēlē augstasinīgi un precīzi. Liepājnieku uzbrukums un atkal jāuzslēja Vaksargs šoreiz. Iepriekšējos mečos vairāk viņš bija trešajā virknējumā. Šeit Vinta Siliņa firmas raidījums. Es domāju, ka vairākiem Latvijas floorbolistiem šo raidījumu varētu nosaukt pa firmas. Nu, šeit bija ļoti laba iespēja ogrēniešiem panākt jau 2-0. Nu, Liepājnieki pagaidām neko nemaina savā spēles zīmējumā. Redzam līdzīgi bumbiņas kontroli. Un šeit vēlreiz lieliski spēlē Vaksargs. Akmeņlauks. Klamers, Akmeņlauks. Vēlreiz Klamers no asa lēņķa. Nu, labi iespēja Mainiekiem un 1-1. 18 minūtes izskaņā. Liepājnieku rezultatīvākais spēlētājs Toms Akmeņlauks eleganti apspēlē Vārtsargu un panāk nešķi. Viņš bija jūsu ekrānos. Liepājnieku pretrieciens mazākumā. Vārtī! Nu, soda Liepājnieku ogrēniešus par kļūdu laukuma vidus daļā. Asa piespēle uz labo malu. Un gaisa raidījums. Nesekmējās. Vēl viens metiens vārtī. Trīs viens. Pārtraukumā jums bija iespējas redzēt, kā to izdarīja Pupils. Līdzīgā manierē. Nu gandrīz pēc kopijas. Nu, šeit teicam iespēja pacelt roku, būs divas minūtes noteikti, nepamanīju, vai ir pūlītes piešķirts. Šeit Mainieks savukārt pamatīgi iekrita. Patriks Brieža. Diezgan slinki izpildīt šis metiens. Spēcīgs oša Ērvits raidījums un lido pāri vārtiem. Kostusevs. Uzmet pa vārtiem, nedaudz varbūt samulsinot Ogres aizsardzību. Kostusevs, Klamers, Akmeņlauks. Nu, rezultatīvākie, labākie spēki Liepājniekiem laukumā un viņi arī gūst vārtus. 5-1. Trešās trešdaļas piektajā minūtē. Pēc svētkiem atnāks kāds labs elektriķis. To visu salabos. Tikmēr vārti. 6-1. 6-1. 8. minūtē. Levalds. Bombiņa pie vārtsarga Pētera Stepīša. Pastīsimies, vai šis piegājiens būs viņam rezultatīvs. Viltīgi. Un ir precīzi. Nu, arī iepriekšējo reizi. Man varbūt nedaudz pagaiss ir no atmiņas, bet arī toreiz Levalds ļoti pacietīgi, augstasinīgi un filigrāni izpildīju šo bulīti. Labi iespēja Ogrei.
spēles informātors mums informē, ka vēl 4 minūtes ir palikušas. Asa cīņa. Bumbiņ pienāksies laukuma saimniekiem. Pupils tālu piespēle. Izgājiens otrie vārti mazākumā. Liepājai otrie vārti mazākumā šajā mačā un izceļas Toms Akmeņlauks. Šajā uzbrukumā iekrita atkal Ogrem. 30 sekundes. Jansons. Atpūties 2 minūtes. Uz noraidīto soliņu un iznākot laukumā atdod precīzu piespēli. Un rezultāts kļūst 9-1. Visticamāk arī pēdējais uzbrukums, kurš varbūt arī nesakos. Pupil tālu piespēle atkal. 5 sekundes. Liepājnieki iespējams gribēja gūt 10. Vārts, tomēr šoreiz tas nenotiek. Un Liepājnieki gūst pārliecinošu uzvaru Elvi Floorbola līgā savā laukumā pret Ogres Vilkiem ar rezultātu 9-1.